Nav nozīmes, vai meklēt apsveikumu pušķa absolventam, ziedu mīļotiem cilvēkam, vai vislabāko risinājumu ģimenes saldojumu vai pat kāzu noformējumam. Ziedu salons Versīlī radīs floristiskos risinājumus atbilstoši jebkurai dzīves situācijai. Salona vadītāja Vita Rozenberga šajā biznesā darbojas jau vairāk nekā 30 gadus, kur laikā guvusi nenovērtējumu pieredzi ziedu salonu vadīšanā, tā darbības veicināšanā un klienta vēlmi izpildē, kas gadsimtiem mainoties, noteikti nekļūst vieglāk. Un tik tiešām, Vita stāsta, ka klienti kļūši arvien prasīgāk savos pasūtījumos, kas nozīmē, ka jāstrādā vien tik daudz reizes korektāk un kvalitatīvāk. Uzņēmums lepojas ar savu spēju izpildīt pat vismasīvākā apjoma pasūtījums, ko lielā mērā palīdz realizēt pašu vadītā un aprūpētā puķu audzētava, kurā atrodams visu veidu sālspuķis, frēzijas un lilijas. Papildus tam, uzņēmums gadu gaitā piedalījies neskaitām gan lielāku, gan mazāku pasākumu floristiskā noformējuma radīšanā, kas tikai apliecina salonu pieredzi, iespējas un kompetenci.